Viņa vadībā Latvijas mobilais telefons no nelielas profesionāļu komandas ir ne tikai izaudzis par Latvijas nozares līderi, šobrīd apvienojot vairāk nekā 1000 profesionāļus, bet arī radījis komunikācijas un tehnoloģiju jaunajiem speciālistiem un talantiem unikālu vietpilsētas inovāciju telpu Vefresh, kur dzimt jaunām viettehnoloģiju idejām un risinājumiem. Dāmas un kungi! Latvijas mobilā telefona prezidents Juris Binde. Sveicināti! Laipni lūgti panākumu skolas studijā. Labdien, draugi! Cilvēka dzīve ir kustība. Cilvēka dzīve ir kustība, jo ja cilvēks nekusts, tad viņš ir miris. Ja cilvēkam ir kļūst garlaicīgi un viss ir vienaldzīgi, viņš ir miris. Tāda piemēra ir labi zinām arī pasaules klasikā, piemēram, krievu rakstnieku Ivan Gončarov, slavenajā Ablomovā, kuru netik sen uzveda jaunajā Rīgas teātrī. Jauns cilvēks, bet viņam viss ir apnicis. Tādi cilvēki, protams, nekādu lielu pienesumu sabiedrības attīstībā nedod un arī nespēj dot. Nedaudz par sevi, raidījuma vadītājs jau nedaudz pastāstīja, bet mans darba dzīves ceļš sākās ražošanas apvienībā VEF 1978. Gadā. VEF-AS kopsumā nostrādāja 13 gadus, sākot strādāt kā inženieris konstruktors un pēdējā mana pozīcija bija VEF Zinātniskās pētniecības institūta galvenais tehnologs. Principā karjeras veidošana šo 13 gadu laikā bija ļoti veiksmīga. Nākamais solis ražošanas apvienības VEF potenciāli tehniskais direktors, bet 80. Gadu beigas, 90. Gadu sākums sākās atmoda, parādījās jaunas iespējas, un toreizējais VEF ģenerāla direktors Ivars Bražs man toreiz piedāvāja veidot un vadīt jauno uzņēmumu, kas saucās Latvijas mobilais telefons. Tas bija pirms 30 gadiem. Interesanti izšķiršanās. Iepriekšējais darbs, liela kompānija, laba skola, pazīstam kolēģi, labas perspektīvas, priekšā principā nekas zināms. Piekrītot šim darbam, es saņēmu paciņu ar dokumentiem, statūti, dibināšanas līgums, lielu morālu atbalstu, zinām līdzekļi, ko iemaksāja dibinātāji, bet es šo izaicinājumu pieņēmu un nevienu brīdi neesmu to nožēlojis. Tajā pat laikā es ar īpašu patīk atceros VEF, jo VEFs bija ne tikai man darbvieta, bet tā arī bija ārkārtīgi laba un spēcīga dzīves skola. VEFā strādāja gadījis 20 tūkstoši darbinieku, un strādājot dažādās pozīcijās bija nepieciešams prasmes sarunāties ar dažādiem cilvēkiem, gan ar ceha cilvēkiem, gan ar kolēģiem konstruktoriem, gan ar instrumentālistiem, tehnologiem, uzņēmumu vadību, finansistiem. Lūk, tā bija patiešām īstā dzīves skola, kurā apgūtie principi un apgūtās vērtības. Es esmu ļoti veiksmīgi izmantojis arī nākotnē, arī tagad. Un kas ir pats būtiskākais, ir izdevies kopā ar saviem bijušajiem VEF kolēģiem, no kuriem daudz sāk strādāt kopā ar mani Latvijas mobilajā telefonā. Mēs šīs vērtības iedzīvinājām un turpinājām nest šo karogu jau 30 gadus. Kādas ir šīs vērtības? Vērtības ir ļoti skaidrs. Jebkurš darbs ir jāizdara vislabākajā iespējamā veidā. Nevis vienkārši labi, bet ļoti labi. Un otrs princips ir jābūt
attieksmei pret saviem kolēģiem, pret savu darbu, pret sabiedrību ar domu, ka tas, ko tu dari, tas ir nozīmīgi un paviršība gluži vienkārši nav pieļaujama. Trešais princips ir, kas balstās uz pirmajiem diviem, tā ir līderība. Neapstāties pie sasniegtā, izdomāt vienmēr kaut ko jaunu, jo ja tu kopē, tad tu labākajā gadījumā var būt otrais. Jo pirmais pa to laiku jau būs aizgājis krietni tālāk. Savukārt, ja tu vēlēsies būt otrais, tad labākajā gadījumā tu būsi piektais, sestais, septītais, desmitais, bet nekad ne pirmais. Mērķim vienmēr ir jābūt būt pirmajam. Protams, šādu mērķi nav iespējams sasniegt vienatnē. Viss ir labākos rezultāts ir iespējams sasniegt sadarbojoties. Sadarbība šodien ir atslēgas vārds, kas nosaka panākums pilnīgi visās jomās. Interesanti, ka šobrīd vislielākie sasniegumi, vislielākās inovācijas un progress ir novērojams dažādu zinātnes, tehnikas un arī sabiedrisko zinātņu nozaru saskars punktos. Jo katrā atsevišķā zinātņu nozarē, katrā atsevišķā rūpniecības nozarē nu ir sasniegts zināms piesātinājums un lai veikt nākamo lēcienu uz nākamo līmeni, tad, protams, ir nepieciešams paskatīties, kā parasti saka angli, out of the box, tātad paskatīties uz lietām no ārpuses. Un tādā veidā ir iespējams iziet uz jaunu kvalitatīvu un kvantitatīvu labāku līmeni. Vienmēr uzsākot jaunu lietu, ir svarīgi pajautāt sev, vai tas, ko mēs darām, ir svarīgs visai sabiedrībai, vai tas ir svarīgs daudziem cilvēkiem, vai arī tā ir tikai tādā parādīšanās, lai apmierinātu uzņēmumu un tādas, zināms, korporatīvās ambīcijas. Un svarīgi ir nevienmēr jautāt, kas man par to būs, uz ko bieži vien atbildi ir nebaidies, nekas nebūs. Un tādā veidā mēs esam uzsākuši pilnīgi jaunas lietas, mēs esam mainījuši savu attieksmi vai savu tēlu no mobilo sakaru operatora, kas pārdod SIM kartes, mobilos telefons, minūtes un megabaits. Uz uzņēmumu, kura attīstības pamatā ir dažāda nozaru integrācija, dažādu jaunu virzienu un attīstības vertikāļu ieviešanu. Un tieši tādā veidā mēs uzsākām gan dronu pilotu skolu, gan aizsardzības projekts, gan bezpilota automašīnu veidošanu un testēšanu un līdzdalība starptautiskajos projektos ir ļāvusi mums iegūt gan jaunas kompetences, gan arī iegūt jaunas sabiedrotos, ar kuriem kopā mēs spēsim radīt jaunas lietas, kādas līdz šim pasaulē nav pastāvējušas. Vēl viena lieta, kas ir ļoti svarīga, ir šo sabiedroto meklēšanu tuvākajā apkārtnē. Un tieši tāpēc sadarbībā ar VEF apkārtnes uzņēmumiem un organizācijām tika izveidota kustība VEFRESH, kas ietver sevi gan VEF vārdu, gan arī atsvaidzināšanu, kā rezultātā mēs to zināmā mērā varam saukt par, nu, par VEF reinkarnāciju. Un šajā reģionā, kas ir apmēram 2 kvadrātkilometrs liels, ir sakoncentrējušies vairāk nekā 4000 informācijas komunikāciju, tehnoloģiju un arī citu nozaru speciālistu, augsto tehnoloģiju speciālistu smadzeņu potenciāls. Un šeit tiek radītas daudz interesantas lietas. Ko var ieteikt jums? Pirmkārt, atcerieties, ka cilvēkam ir jāmācās visu mūžu.
arī tad, ja šķiet, kā tu visi jau zini, arī tad šīs mācības ir jāturpina. Jāturpina izglītoties visdažādākajās jomās, ir jāzina gan eksaktie priekšmeti, gan arī humanitārie priekšmeti, jo tikai šādu te dažādu zināšanu simbioze dod mums iespēju darboties radoši un radīt inovatīvus produktus, radīt labumu sabiedrībai. Šeit var atgādināt, ka piemēram Lewis Carrolls bija izcils matemātiķis, taču viņš uzrakstīja savai meitai pasaku Alice Brīnumzemē. Savukārt dramaturgs Gunārs Priede bija lielisks arhitekts. Tātad viens otram tas pilnīgi netraucē, un jo vairāk jūs apgūsiet, jo vairāk jums būs materiāli, kuru saliekot tādā vai citādā kombinācijā, jums ir iespēja attīstīt savas spējas, jums ir iespēja radīt jauns, inovatīvs produkts un gūt prieku gan sev, gan arī citiem. Paldies! Paldies, Mīnas kungs. Prumgaļ, mēs jūs vēl nelaidīsim, jo mums, protams, arī jaunā paudze šobrīd aktīvi raksta savus jautājumus komentāru sadaļā. Ja arī jums kaut kas ir uz sirds, tad droši rakstiet un jautājiet, kamēr ir šī te iespēja. Un šeit jau arī pāris jautājumi ir iekrājušies. Vai bija cilvēki, kuri teica, lai jūs nepiekrīt dibināt Latvijas mobilo telefonu un lai palieka turpat VEFā? Jā, bija tādi cilvēki. Bija cilvēki, bet nu, tas bija tāds, nu, ar tekstu, nu, bet izdomā pats. Mm-hmm. Nu, es izdomāju. Un bieži vien dzīvē ir tomēr vērts riskēt un pieņemt tāds drošs soļus. Nu, neapšaubām, tāpēc, ka vairumā gadījumu mēs ticam vai neticam liktenim vai karmai. Mm-hmm. Bet daudzos gadījumos lietas nu, notiek tā, kā tām ir jānotiek. Un bieži vien ir gadījumi, kad tu izmisīgi mēģini atrisināt kaut kādu problēmu tādā vai citādā veidā, un tas nekā nedodās rokās. Un tad pēkšņi apstākļu sakritības rezultātā šī problēma atrisinās ar ļoti minimālām pūlēm. Nu, iespējams, ka arī šis bija tas gadījums. Un principā jau pareizi, tāpēc, ka diemžēl dažādu, nu, gan objektīvu, gan subjektīvu apstākļu dēļ VEF šodien vairs nepastāv, un tāda varenība nav, bet VEF reinkarnācija, atzimšana ir tieši caur LMT, caur mikrotiku, caur VEFresh un citiem uzņēmumiem. Tā, ka nekur tālu jūs neesat no VEF ticis prom. Nē, un es arī negribu no turienes tik projām. Mēs dzīvojam tādā laikā, kad tehnoloģijas ir attīstījušās, manuprāt, viss straujāk. Kas ir tas, kas jūs konkrēti ir visvairāk pārsteidz šajā te attīstības sadaļā? Vai tas ir, nezinu, drons vai elektroautomašīnas, kuras brauc bez pilota vai mobilais telefons? Nu, patiesībā, par cik man specialitāte ir inženieris, konstruktors, pamats specialitāte, tad man tā īsti nepārsteidz nekas. Cilvēka izgudrošanas un inovācijas spējas ir praktiski neierobežotas. Interesanti, ka, piemēram, nu, jūs pieminējāt drons, pirms gadiem pieciem drons, kā tāds industriāls elements vispār netika apskatīts, tā bija rotaļlieta. Mm. Nu, labākā gadījumā tur bija pielikt maza kameriņa, ar kuru var nofotografēt tur Priešgals vai arī balīt no augšas ar kopā ar draugiem. Šodien drons jau ir ļoti, ļoti nopietni tehnoloģiski ierīces, kuras tiek izmantots dažādos rūpnieciskos industriālos procesos, piemēram, apsekojot nu, cauruļvadu līnijas, augstsprieguma līnijas un tam līdzīgas lietas. Bet šis progress arī ir būtiski ietekmējis juridisko vīdi, jo normatīvo vīdi, jo kamēr tā bija rotaļlieta, nekādas īpašas problēmas nebija šobrīd, ka tie jau ir nopietni lidaparāti, uz viņiem attiecās arī visi tie paši noteikumi, kas uz lielo aviāciju tā tad ir. Tāpēc arī tika izveidot drona pilota skola, kurā šobrīd ir apmācīti jau vairāk nekā 100 cilvēki, un pamatā no valsts struktūrām, no lielajiem uzņēmumiem, kuriem tas jau ir kļūst par neatņemamu sastāvdaļu. Viņa biznesā.
Kāds ir varbūt vēl tehnoloģiskās ierīces, par kurām mēs runāsim daudz vairāk nākotnē? Es domāju, ka nu, pārskatāmā nākotnē, tas varētu būt kad 5-10 gadu laikā, mēs runāsim par kvantu skaitļošanu, jo jau šobrīd notiek ļoti nopietni darbi, gan teorētisku algoritmu izstrādē, kur starp citu arī mūsu profesori Andris Ambains un Vjačeslavs Kašķejevs no Latvijas universitātes ir viena no pasaules vadošajiem pētniekiem. Arī mēs sadarbībā ar viņiem un ar Matemātikas un informatikas institūtu esam mēģinājuši notestēt pirmos kvantu šifrēšanas risinājumus un jāsaka ļoti veiksmīgi. Un tas varētu būt viens no tiem atklājumiem, kas varētu pacelt cilvēces un vispār tehnikas progresu kvalitatīvu un kvantitatīvu ļoti strauji augstākā līmenī. Vēl augstākā? Vēl augstākā. Šeit vēl kāds jautājums no mūsu skatītājiem. Ja jūs ceļot atpakaļ laikā un satiktu sevi 20 gados, vai varētu sev pateikt vienu teikumu? Kāds tas būtu? Es varētu pateikt, ka tu esi izvēlējies pareizo specialitātu un pareizo virzienu. Jo lēmumu par to, ka es gribu būt radioelektronikas inženieris, es patiesībā pieņēmu jau ļoti sen, un tas bija 4. Klasē. Un pēc tam visas tālākās darbības, gan mācoties skolā, gan arī darbojoties Rīgas jauno tehniķa stacijā, nu viss bija vērsts uz to, lai kļūtu par labu inženieru konstruktoru. Nu, šobrīd tam visam klāt ir arī uzņēmumu vadītāji prasmes, kuras arī laika gaitā tika apgūts. Tā kā es pārliecinās, ka tu esi uz īstā ceļa. Un šeit arī vēl kāds būtībā kompliments. Jaunatnē vajadzētu ieklausīties cilvēkos tādos kā jūs ar lielu pieredzi. Un vēl viens jautājums. Vai neplānojat kļūt par Latvijas valsts prezidentu? Mums noderētu viens inženieris pie stūris. Mums jau bija viens inženieris. Tas bija eksprezidents Andris Bērziņš. Viņš tāpat kā es ir radioinženieris. Bet man nav šādas politiskās ambīcijas. Es uzskatu, ka man ir pietiekami daudz, ko darīt tajā jomā, kur es labi pārzinu. Nu ko, teiksim lielu paldies arī digitālajā vidē. LMT prezidents Juris Bienes kungs. Paldies jums liels par šo te iedusmojušo vēstījumu.